Krievija saprot tikai spēka valodu, tā šajā studijā pirms nedēļas teica NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts. Tajā brīdī, kad viņam es jautāju par šo gāzes vadu arī kabeļu bojājumiem pie Igaunijas krastiem Somu līcī, uz jautājumu, kāds tad būtu, kādai būtu jābūt apņēmīgajai, kā tika teikts NATO atbildēju uz šo. Nu, vai to pagaidām neviens nav pateicis, kāda tā varētu būt? Kāda tā varētu būt? Pirmkārt, ir jāsagaida tomēr tie izmeklēšanas rezultāti. Tas ir viens. Es esmu runājis ar Somijas un Igaunijas prezidentiem. Man ir aptuveni skaidrs, kādā virzienā tas notiek, bet tas būtu pirmais. Tā pašā laikā NATO ir arī paziņojis, ka pastiprina patrulēšanu Baltijas jūrā. Es teiktu, ka manā izpratnē reāla atbilde, ņemot vērā to, ka labi mums Zviedrija formāli nav NATO dalība valsts, bet pavisam drīz es ļoti gribētu cerēt, ka būs. Tas, protams, mēs zinām to visu peripētiju, kas tur ir. Es teiktu, ka ja mēs redzam šāda veida incidentus manā izpratnē, NATO vienkārši būtu reāli jāslēdz Baltijas jūra kuģošanai. To var izdarīt. Protams, ka tas ir jautājums, teiksim, arī par veselu rindu, starp citu, starptautisko jūras tiesību, bet ja mēs redzam, ka A tiek skaidri pierādīts, ka tā ir Krievija, to vēl mēs gaidām šo ziņojumu no Somijas un Igaunijas, tās ir valsts, kas veic izmeklēšanu. Latvija nav tā, kas šobrīd veic izmeklēšanu, bet ja tas tiek skaidri no šo valstu puses pateikts un pierādīts, nu es teiktu, ka tai diskusijai vajadzētu būt par to, ka tādā gadījumā, lai aizsargātu mūsu kritisko infrastruktūru, ir jārunā par to, kādā veidā mēs varam slēgt Baltijas jūru. Vai tā ir Latvijas pozīcija, jo tieši par šo jautāju arī aizsardzības ministram, viņš teica, nu, kuģi satiksmi jau neapturēs? Baltijas jūrā var veikt noteikts pasākums, kuģis var apturēt, bet šie jautājumi vēl NATO ietvaros nav diskutēti, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka mēs vēl neesam nonākuši pie izmeklēšanas rezultātiem. Lai tu kaut ko sāktu runāt ar sabiedrotajiem, tev ir jānoliek uz galda konkrēti fakti, jārunā. Un tādā gadījumā es domāju, ka ja mēs nonāksim līdz situācijai, kurā būs jāformulē šī pozīcija pēc visiem šiem faktiem, tad šis ir viens no risinājumiem, kurš es noteikti liktu uz galda.